Pārdošanas process uzņēmumam. Kādam viņam vajadzētu izskatīties un kas ir tie padomi, kurus tev var pastāstīt un iedot, kas tev noderēs pārdošanā, lai tu vari pārdot vairāk un lai tev ir process, kā tu pārdot. Ķeramies klāt manu prezentācijai. Kāpēc es šo to stāstu? Mans vārds ir Niks, pārstāv uzņēmumu NG Media, un mēs palīdzam iegūt jaunus klientus sistemātiski un palielināt arī biznesa rezultātus. Un es šos video taisu, lai kaut kādā veidā kādam no jums reāli palīdzētu, iedot padomus un arī dokumentēt, ko mēs darām šeit, un lai arī man pēc tam ir iespēja atskatīties, ko es tajā laikā esmu domājis. Tā kā arī gan sev palīdzēt, gan arī jums palīdzēt. Un tagad es jums gribu parādīt un pastāstīt, kas ir tās lietas, ko mēs darām un kā mēs domājam par pārdošanas procesu, kas daudziem jums varētu būt liederīgi saprast, jo es redzu, ka daudziem pārdošana vienkārši citreiz zvana, pērk, nezvana, nepērk, e-pastā kāds piesakās, bet tas nav vispār kontrola par šo procesu. Un tāpēc pirmā lieta, ko jums vajadzētu padomāt un ieviest, ir ieviest tādus tā kā blokus. Un jūs varat redzēt ekrānā, šeit ir bloki. Ir bloks, pieteikums, kas ir interesēts cilvēks, kas ir vai nu tev uzvanījis, vai nu atsūtījis e-pastu, vai arī uzrakstījis Facebookā vai Instagramā, vai vienalga kaut kādā veidā kāds čoms iedevis tev kādu kontaktu. Ja? Tas ir pirmais bloks. Otrais bloks ir saziņa, ka tu jau esi aprunājis ar šo cilvēku. Trešais bloks ir tikšanās vai arī pārdošanas saruna, un ceturtais bloks ir izteikts piedāvājums, un piektais bloks ir darījums, un sestais bloks ir atmaksāts klients. Tad, kad tu sāks likt lietas pa blokiem, kas notiks? Tu sāks redzēt statistiku un tu sāks redzēt plūsmu. Piemēram, modernais veids, kā to darīt, ir ar izmantojot sistēmu Pipedrive, kas izstāst šādi. Nesabīsaties, vienkārši šie paši bloki ir vienkārši salikti tā kā sistemātiski, kur mums katru reizi, kad kāds cilvēks vai nu piesakās mājaslapā, vai piesakās uz kādu reklāmu, vai arī uzzvana man vienkārši, no čoms ieteica uzzvana, es viņu uzreiz ielieku sistēmā, kur man viņš uzreiz ienāk šajā pirmajā blokā. Un tajā brīdī mēs viņu virzam uz saziņu, uz tikšanos, uz piedāvājumu, uz darījumu. Un ko šis mums palīdz darīt un ko šis mums palīdz noteikt? Kāda jēga no tā, vai ne? Kāda jēga no tā? Man tas viss ir sarežģīti un tā tālāk. Pirmām kārtām, tas ir sarežģīti, bet ar šo visu, pirmām kārtām, tā kā jūs iegūsiet laiku, precīzi zināsiet savu statistiku, ko es jums tur parādīšu, un otrām kārtām jums būs lielāka kontrola nākotnē. Un trešām kārtām, ja jūs kādreiz pievienosiet vēl kādu pārdevēju vai vēl kādu cilvēku, būs ļoti viegli viņu pievienot šeit. Tāpēc, ka jums pārdošana būs vienā vietā, nevis vienā e-pastā, tur, telefonā, kaut kādi kontakti, tur tas kontakts, un tad viss ir tāds bardaks. Šitas palīdz sakārtot, lai nav bardaks, vai ne? Un tad, ko varat šeit redzēt? Jums es parādīšu sev. Piemēram, ko mēs redzam? Mēs redzam, piemēram, mēnesī, ja mēs skatāmies mēnešu griezumu, mēs redzam aktivitātes pabeigtās, mēs sakojam līdz aktivitātēm, kā nepacels telefons, saruna un tikšanās. Jo mūsu biznesā viss notiek caur tiešo pārdošanu, citiem uzņēmiem tas var būt tikai telefons saruna, citiem uzņēmiem tas var būt uzreiz par e-komerciju. Šīs vairāk video nav priekš e-komercijas cilvēkiem. Šīs video priekš pārdošanas, tā kā kompānijas, kas pārdod tiešajā pārdošanā, vai caur telefonu, vai tiešajā kontaktā. Ja? Ok? Tas ir viens. Nākušās lietas, ko tu šeit redzi, tu redzi darījuma progresu. Katra potenciāla darījuma progresu. Un jūs varat redzēt šeit, piemēram, šodien ir 27. novembris, un varat redzēt, šomēnes mums ir pieteikušies kā lead-in, kas ir tieši tas pats, kas pieteikums. Mums ir pieteikušies 535 cilvēki, kas ir izrādījuši interesi. Kaut kas interesē, bet nav teicis, ka viņiem viņi pērk vai nepērk, viņiem kaut kas interesē. Jūs varat redzēt, ka no tiem cilvēkiem mēs esam sarunājuši 246 tikšanās. Diezgan daudz, vai ne? Tā kā tie ir šobrīd mūsu cipari. Kādreiz tur bija 10 tikšanās, 20 tikšanās, 50 tikšanās. Tagad jau tur ir daudz liels cipars. Un vēl jūs varat redzēt, kad ir jau 68 cilvēki vai uzņēmumi, privātpersonas, mūsu gadījumā tie var būt gan, ir pateikuši jā Niku vai jā NG Media daram, sadarbojamies. Un ko mēs šeit redzam? Mēs redzam video laiku, lai tiktu līdz šai stadijai, jo šī programma tur palīdz visādas fīčas mērīt un sakot līdzi, lai jūs varat redzēt arī to, ko es tur parādīšu jums, pārdošanas procentu. Jūs varat redzēt, piemēram, te ir rakstīts angliski, what are our deal conversion rates from closed deals, kas nozīmē,
cik daudz no pieteikumiem mēs spējam pārvērst maksājošos klientos. Un reku šeit jūs varat redzēt, piemēram, šomēnes mūsu statistika ir katrs 11. Pieteikums vai katrs 11. Potenciālais klients ir nopirts, kas ir 9% no visiem, kas ir pieteikušies. Un šeit labajā pusē jūs varat redzēt, ja man ir bijusi ar klientu saziņa, tad ir 14%, ja ir bijusi tikšanās, tad ir 22%, ja ir bijis izteikts piedāvājums, tad 29%. Tā kā samaksāts darījums, ja? Un reku šeit jūs varat redzēt, ka es esmu to atlicis arī šeit. Šeit vien bišķi sliktāk tie procenti nekā man šomēnes. Šis bija pāris mēnešus atpakaļ. Es jums vienkārši salieku tos ciparus, 14%, 22 un 29. 29. Tā, reku ir. Jūs varat redzēt. Restīvi, ja man piesakās 10 cilvēki, viens no viņiem nopirks. Šīs sistēmas vēl ko palīdz, viņas palīdz tev mērīt video darījumu lielumu, lai tu zini arī to. Jo šīs visas lietas, es piemēram, runāju un tiekamies, mēs NJ Media tiekamies reāli. Nu, piemēram, šomēnes mēs esam tikušies ar 230 cilvēkiem jau. Tikušies. Vai no online, Zoomā vai arī klātienē. Un numuru viens lieta, ko es redzu, kad nav vispār izpratne par šiem cipariem, ko es rādu. Un tas nav tā, ka es saku, es esmu tik gudrs, es zinu, ka tev to vajag. Nē, tas vienkārši uzdod sev pats jautājumu. Vai tev būtu liederīgi zināt savu video darījumu summu? Vai tev būtu liederīgi zināt, ok, tev šobrīd ienāk pieprasījumi tur 50-20 uz ēpastu, cik no viņiem nopērk vidēji? Un tad tu katru mēnesi var redzēt šos procentus, un ko tu vari saprast, tur ir klau, mums vajag vairāk tur darīt tā, mums vajag tur, nu, no tikšanā mums pērk tikai tik daudz cilvēku, bet mums ir maz tikšanās, ok, ko mums darīt, kā mums to mainīt, kā uzlabot šo, kā palielināt mūsu tikšanās pārdošanas procentu, kā mums palielināt mūsu jaunu pieteikumu skaitu, ko mums darīt, vai ne? Un tad var redzēt šos problēmas, šīs problēmas var redzēt. Piemēram, es sev esmu definējis problēmu. Man nedar 22% no tikšanām uz nopērk klienti. Es vēlos, un man arī mērķis tāds ir uzņēmumam, kas ir, mēs uzlikām OKR sistēmu mērķiem, ko es jums nodemonstrēšu citā uz video. Mūsu mērķis ir 30% cilvēks, kas tiekās ar mums, pārvērst maksājošos klientos. Un tad mēs domājam, ko mums vajag? Mums vajag apmācības, mums vajag treningu, mums vajag trenerus, mums vajag labākus prezentācijas, mums vajag uzlabot produktu vēl vairāk. Nu, tā kā radīt vēl vairāk pievienoto vērtību klientam, lai viņam ir atrisina viņa problēmas vēl vairāk. Un tad mēs domājam, ja nav šī statistika, tad viss ir, nu es pārspīlēju, bet viss ir... Jā, labi, slikti. Nu, tas ir viss ļoti nepārskatāms. Tāpēc ir vajadzīgs šīs nākošā lieta par pārdošanu. Ir ļoti svarīgi saprast, ka pārsvarā jums tiešās pārdošanas uzņēmumiem pārdošana dalīsies divās tipiskajās pārdošanās. Pirmā pārdošanas tips ir pirms pārdošanas process, kas ir interesēts cilvēks, piesakās, un tad ir pirms pārdošanas process. Kas tas ir? Viņa mērķis, šīs procesa mērķis ir saprast, vai šis klients ir kvalificēts, vai viņš var būt mums klients, un viņa mērķis ir radīt pietiekošu interesi, lai norunātu tikšanos vai arī pārdošanas zvanu. Ko mēs arī? Mēs demonstrēsim, būs drīz pārdošanas zvanis, mums demonstrēšu, kāds reāli notiek. Un otrs process, tas ir pirmais process, otrs process ir pārdošanas process, kura mērķis ir, tu tiecies ar klientu un tu pārdod. Un tajā procesā ir izzināšana, prezentēšana, noslēgšana un arī follow-ups, kas ir sakot līdzi darījumam, līdz viņš ir noslēgts. Respektīvi, noslēgts nozīmē atmaksāts vai arī parakstīts līgums. Un šīs ir divas tipiskākās pārdošanas situācijas, kuras vajag nodalīt. Jo tad, kad tu viņus nodalīsi, kas notiks un kāpēc tas ir svarīgi? Kāpēc tas ir vajadzīgs? Kāpēc nav viss vienā katlā? Kāpēc? Tāpēc kā? Tad, kad jūs nodalīsiet šīs divas lietas, jums būs skaidri redzams labāk problēmas. Jūs redzēsiet, ka klau, mums piesakās 50 cilvēki, mēs sarunājam tikai divas tikšanās. Un jūs būsiet tā, jums vajadzētu būt tā, bum. Tā kā, kāpēc? Ak, Dievs, tik maz. Un jums runā tikšanās sekretāri, piemēram. Un jūs prasat sekretārei, kāpēc man nav darījumu šomēnes? Nu, loģiski, kāpēc nav darījumu, tāpēc, ka tu netiecies ar klientiem. Bet, ja tev visi vienā katlā, tu to neredzēsi, bet, ja tu nodali, tu varēsi redzēt. Un tu varēsi redzēt cilvēku, kas tev runā tikšanās, un cilvēku, kas pārdod. Es kādreiz biju LMT
tā kā nevis tiešais pārdevis LMT, bet mēs, es strādāju uzņēmumā, kas pārdev LMT pakalpojumus. Un ko mēs darījām? Mums bija divas divīzijas. Mums bija viena divīzija, bija, kas runāja tikšanās ar menedžeriem, kur klients tieks ar menedžeri un tad runā par kartēm, par tarifiem un tā tālāk. Bet bija otrā puse bija menedžeri, kas reāli prezentēja, runāja, tikās ar klientiem un pārdeva. Un principā slēdz darījumus. Bet viņas bija divas dažādas divīzijas. Es tevi ieteiktu, varbūt netaisīt no sākuma divas dažādas divīzijas, bet nu, nodalīt to. Ja tu redzi, okay, mums ir šāds process pirms pārdošanas procesā, mums ir šāds process pārdošanā. Un to vajag nodalīt. Tas vienkārši mums palīdzēs to labāk darīt. Ejot tālāk, šo mēs izlaidīsim citam video. Šis ir tas pārdošanas process. Iesaku to mērīt, sakot līdzi, tiešām saprast arī savu procesu un nolikt viņu pa posmiem. Un visticamāk, maksimums, kas jums ir vajadzīgi, ir apmēram 6 vai 7 posmi. Jo, ja vairāk viņi tev ir, tad tu pa daudz viņu sarežģīji. Labāk ir mazāk un vienkāršāk nekā daudz visādi posmi. Tur, nezinu, pieteikums, saisūt ēpastu, saziņa, tur tikšanās, ieplānot tikšanās, visādi posmi. Nedalē tik sīki. Nu, nedalē tik sīki. Šis, tas, ko es jums rādu šeit, šajā video prezentācijā, ir, nu, derēs 99% jums derēs. Nu, tā kā derēs šis. Tā kā jā, ja tev patik šis video, spied like, spied share, sūt draugiem, radiniekiem, un tas bija es, Niks no NJ Media, kura mērķis ir tev iedvesmot, palīdzēt ar pārdošanu, palīdzēt ar marketingu, un tiekamies nākušajā video, stay sharp un līdz nākušajai reizei. Čau!